Vai jūs lūdzu varētu novērtēt mūsu šīs dienas vieses outfitu? Patiesībā ļoti burvīgs tonis. Pietrūkst raksturu. Kurpes ir aktuālas, viss ir super. Kās, ka viss ir ļoti pareizi uz adatiņu saģēra. Somiņa nelidoja, kās, ka viņa ir atsevišķa no visas. Tev super piestāv dziļi zilais. Lakatiņš piedod ļoti izteikti pareizīgumu. Gribās, lai tēlā ir tāds dzīvīgums, lai viņā ir raksturs, kas vairāk atspoguļo. Jo šis liekas, kad ir uzvilkts, lai nofotografētos super tīri. Bet nepateiks neko par cilvēku. Tādu balli iedod. Ar visu somiņu 6. Viņam nost tad 7,5. Paldies, Lās. Pazīstinās mūs lūdzu ar sevi. Mans vārds ir Katrīna. Drusciņi darbojos modes nozarē un klientu apkalpošanas nozarē. Sāksim tādu fit checku. Apavi ir no Other Stories. Seilā 40 eiro. Šis sets, šis ir no Ārketa. Arī pirku seilā salīdzinoši nesen un man nav nejausmas, cik tas maksāja. Tad te ir lakatiņš, Northern Gripa, 7 laikam. Šo es pirku speciāli pie šī komplekta pēc krāsām meklēju. Soma ir no Kosa, vīriešu nodaļas 70 gradzeni. Šis ir no Etsy, sudraba riņķītis. Šis ir no maza bižutērijas veikaliņa Parīzē. Auskar ir no Other Stories, šis ir no Kosa un šie ir no salona. Tad, kad tu dur, tie, kas paliek. Sapratu. Okay, mēs tikām pat līdz aksesuāriem. Kurš maksāja? Es? Tikai un vienīgi es pati visu maksāju. Man ļoti palīdz iedvesmoties Instagrams. Instagrams man mīļākā platforma, pilnīgi noteikti. Es sekoju diezgan daudz modes blogeriem. Es sekoju arī tādiem kontiem, kuri pēta statistiku, modes statistiku un analizē. Tur ir visādi interesanti dati. Un man arī patīk iedvesmoties no cilvēkiem, kurus redzu uz ielas, no maniem kolēģiem noteikti, no maniem draugiem. Stilīgākais latvietis. Prātā, tikai mani draugi, man labs draugs Krists vārdā, mūziķis Krists Noā. Man šķiet, viņš ļoti stilīgi ģērbjas, man ļoti patīk. Tā kā, laikam es izcelšu viņu. Labākais veikals Rīgā apģērba. Other Stories, man liekas, ir viens no foršākajiem, bet man arī ļoti patīk Ārkets. Un tu varētu vadīt vienu modes zīmolu, kurš tas būtu? Varbūt Ganī. Man ļoti patīk viņu dizaini, man patīk viņu vīzija, man patīk, kur viņi dodās un ko viņi ir sasnieguši līdz šim, kā viņi ir transformējušies. Tas arī bija interesanti to visu uzzināt.